Labdien! Šodien mēs atrodamies Stopiņos, Līčos, un es jums parādīšu māju, izcilu, lielisku ģimenes māju, kas celta un pilnīgā kapitāla renovēta 2013. Gadā. Māja celta 92. Gadā. Celta kā ģimenes māja, celta sev, saimei. 2000. Gadā tika mainīts jumts, uzlikts šis burvīgais lakotais daktiņu jumts. Savukārt 2013. Gadā tika mainītas interjera un eksterjera detaļas, kas māju padarīja mūsdienīgāku un estētiskāku. Neliels savilkums par šo lielo māju. Māja sastāv no četriem stāviem. Pirmais stāvs – saimniecības stāvs un paliktāvs, arī garāža. Otrais stāvs – dzīvojamās stāvs un atpūtas zona. Trešais un ceturtais stāvs – guļamistabas un darba zona. Šobrīd esam virtuvē, interjera dizainu saimnieki ir veidojuši paši, profesionālu dizainu, pārdomātu katra detaļa, ielikta sirds, kā jūs redzat, izmantot ļoti augstvērtīgu materiālu. Esam ēdamistabā un atpūtas telpā. Ēdamistabas galds visai lielajai saimei ir plaša telpa un piekārtots arī kamīns, kur var atpūsties vakarā. Un iedzirdu kādu digestīvu. Esam telpā ar mazu noslēpumu. Kā redzat, uz visiem logiem un durvīm ir uzlikti bieza vilnas aizkari, lai varētu baudīt vai nu kādu mākslas darbu vai mūziku, pilnībā norobežoties no ārpasaules. Mājā ir atsevišķa atpūtas telpa. Džakuzī, dušas telpa, baseins, ir arī pirts, sauna. Tā teikt, veselībai, miesai un garam. Kāpjam uz trešo stāvu. Trešajā stāvā ir četras guļamistabas. Ir iekārtotas vairākas, precīzāk trīs labierīcības. Ir dušas telpa, garderobe un ir atsevišķa vannas istaba ar vannu ar logu. Mājā ir vairākas terrases. 2013. Gadā viņas tika atjaunotas, kļuva mūsdienīgākas, māja kļuva vieglāka un arī vieta, kur baudīt sauli. Viena no guļamistabām izvieta šādu burvīgu terasītu ar skatu uz visu teritoriju. Teritorija 1,5 hektāri, var uzbūvēt vēl divas mājas, ir pievilktas komunikācijas, izbūvētas sētas ar piebraucamiem ceļiem. Cauri teritorijai teka attaka no mazās juglas, var audzēt zīves, makšķerēt. Šeit ir tā iespēja baudīt lauku labumus 20 minūšu braucienā no Rīgas. Esam starp berģiem, ūbraku, ādažiem, ir daudz skolas, infrastruktūra attīstīta. Sazinieties ar mums, lai uzzinātu vairāk vai pieteiktos apskatēt.